Piektdienas vakars, atrodamies Ozolniekos, spēles pamatlaika pēdējā minūte, izraujam uzvaru. Kāds tavs komentārs par šodienas spēli, Kristap? Pa kalniem, pa lajām, es nezinu, principā. Ne, spēle mazā laukumā ir diezgan grūta, tieši kādi pat man arī baigi nepatīk, bet kā darīt uzvaru. Aizvadīja arī, manuprāt, diezgan labu spēli un spēles koka saguma. Pēdējā sezonā spēlēja Grobiņas komandā, arī trenējies un aizvadīja mačus koka saguma. Kā jūties spēlējot mazliet atšķirīgos apstākļos par to, kas pēdējā laikā ir ierastāks? Nu, koks, godīgi, arī Grobiņā man nepatika. Vienmēr ir arī Grobiņā bija tas, kad izrakums spēles man bija labāks nekā vājas spēle. Tā no skoka man nekad nav patīk spēlēt. Izcēlies ļoti svarīgā brīdī arī ar rezultatīvu piespēli. Tas laikam nav tāds baigi bieži lieta, kas vārdsargiem gadās. Nē, bet nu, Raičs mums iespēja atdot, un Raičs ir man to izdarīt. Kas tad palīdzēja mūsu komandai nosvērt to svaru kausus par labu, lai mēs šodien uzvarētu? Es domāju, ka treniņu procesus ir tomēr arī 5 treniņu nedēļā, kad ir tomēr rāk, un es domāju, tas mazkāl arī lielu lomu, ka mēs nesagurām kā pretinieki, un jā, otrējām spēles beigā. OK, un kā pats jūties sezonu iet jau uz otro pusi? Šobrīd Mārcis mums ir traumēts, es palicis kopā ar Krūmiņu vārtos. Kā jūties šajā brīdī? Nē, žēl pa Mārci, jo mums ar Mārci diezgan ļoti labas attiecības arī treniņos. Jā, tā varbūt, ka treniņa motivācija viņš kaut kur pazudusi bez tā Mārču, bet man neko darīt. Kaut kā jāvēl. Jā, labi. Novēlēsim veiksmi turpmāk un panākumus komandai. Super.